Nu, ko, pozitīvas emocijas, laikam, pēc uzvaras, vai ne? Jā, bija smaga spēle. Jā. Un kauss liels, lielāks par dažu labu hokejistu, laikam, jūsu komandā, ne? Jā. Nu, bet tu zini, vai ne, kas tas par kausu ir? Jā, pirmās vietas. Pirmās vietas, bet kam par godu tas kauss ir? Klāsēnam. Un kas viņš bija? Sporta skolotājs. Jā, vai ne? Sporta skolotājs, kas Ogres pirmajā vidusskolā ļoti daudz ko deva sava laika, 70. gados, ja nemaldās. Nu jā, kā vispār tas kauss tev tāds svarīgs tavā sportista karjerā? Nu, jā. Ļoti liels kauss, prieks iegūt. Labas emocijas, komanda visi priecīgi. Komanda priecīga ir? Komanda priecīga, tev var atbalstītāji vecāki un vispārējie. Nu, viņu atbalstu jūt laukumā? Nu, varēja dzirdēt, pilnīgi viss. Vai ne? Ja būtu zaudējums, te jau bļaut kaut ko citādāk. Bļauta ļoti. Bļauta ļoti. Un izlasēja arī līdz sekojat, tad čempionāts tuvojās. Sekojam. Pareizi. Nu, un kāds prognozes? Nu, protams, ka ceram, ka uzvarēsim, labi nospēlēs, cīnīsies. Bērniem prieks, tas ir skaidrs, mazie hokejisti cīnījās, izdarīja savu darbiņu, acīm redzot, jau pirmā vieta ir izcīnīta. Bet kā tev kā trenerim? Nu, tas man bija, kā teikt, pārbaudījums pirmo reizi. Katru dienu esam hallē, protams, kā jau mazie teica, tas jau viņiem ir kā dzīvesveids. Bet kā trenerim bija liels pārbaudījums, jo no malas izskatās, ko tas treneris tur, kā viņš nemāk novadīt, kā vai māk novadīt spēli, tas ir tiešām ļoti sarežģīti. Nu, jā, tas nav īstenībā ir jāsaprot. Es pats spēlēju amatieru līgā hokeju. Es saprotu, ka ir uz laukumu vieglāk nekā aiz borta stāvēt. Un dažreiz rupjāku vai stingrāku vārdu pateikt viņiem. Bet jā, maleči tiešām nocīnījās līdz galam. Man liels prieks par šiem mazajiem ķipariem, kad placāna kausa ir atkal mūsu rokās. Treniņš ir attaisnojies? Treniņš ir pa 110% attaisnojies. Super. Man visai komandai urā, maleči. Nozīmības ziņā placāna kausa, protams, varbūt nav salīdzināms ar Latvijas čempionu titulu vai vēl kādu starptautisku turnīru, bet tomēr cik nozīmīgi ir šāda turnīra uzvaras? Kā mans tēvs te saka, dažreiz ir labāk būt pirmajam miestā nekā pa vidu pilsētā. Jā. Un tāds kauss mēs nevaram ielīst citu cilvēku kādā, protams, bet puikām ir, es domāju, par jebkuru tādu izcīnītu pirmo vietu un kausu gandarījums milzīgs. Jā. Tas varbūt ir, mēs nezinām, kāds tas viņiem ir grūdienis, varbūt nākotnē. Jā, tas būs viņiem. Uzvara ir uzvara. Jā, pēc tam, kad Stanley kausu pacels virs rokām, teiks, toreiz, kā es izcīnīju placēnu kausu, tas ir kaut kas tikpat nozīmīgs. Kā puišiem rekur, Bakus arī vēl daži labi spēlētāji, kur arī pie vainas, pie lielā placēna kausa, es pat pieskāros, varbūt kādu pozitīvu emociju paņemšu. Kā jums sajūtas? Protams, vispozitīvākās. Kas tas ir tāds pozitīvākās? Prieks! Jā? Grūti bija vispār? Spēle bija ļoti smaga. Pēdējā jau īpaši. Es jau redzēju, bijāt jau priekšā un pēc tam palaidāties, noslinkojāt. Pēc tam treneris savādi, tētis un sākām skriet pēc katras rīpus neatlaist. Ja grib uzvarēt, tad jācīnās līdz galam. Tieši tā. Kas jums sporta dzīvē? Ko nozīmē hokejs? Man hokejs tas ir dzīvesveids. Jau vai ne? Jā. Tev ir treniņi katru dienu? Katru dienu sanāk trenēties gandrīz un katru dienu uz ledus kāpt un slidas iet. Neapnīk? Nē, tas dzīves aicinājums. Tev tā profesionāli, ja ies tālāk un cīnīsies un trenēsies? Jā, centīšos. Skaidrs, labi, puiši, paldies jums, lai jums veicās un cerams nosargāsiet arī nākamgad šo kausu. Tagad gan laiks svinībām.